Morāvijas ciemats, jauna sieviete, nelēmīga mīlestība un nogalināts tikko dzimušais bērns. Čehu komponists Leošs Janāčeks operu Jenulfa saraksta 20. Gadsimta sākumā. Tas ir gan muzikāli, gan dramaturģiski revolucionārs darbs, kuram ar gadiem lēmts kļūt par operu mūzikas klasiku. Šobrīd tā iestudējums skatāms arī uz Latvijas Nacionālās operas skatuves. Pirmkārt, stāsts ir par piedošanu. Otrkārt, tas ir par Jenulfas attieksmi pret mīļoto, pret bērnu, pret māti un dievu. Tātad tas ir par mīlestību, tas dažādākajās izpausmēs, arī pret cilvēkiem, kas tev darījuši lielas sāpes. Te ir arī piedošana, mīlestības augstākā izpausme, kas mūs pietuvina dievam. Režisors Alvis Hermans šo stāstu iedzīvina košā un pat pompozā jugendstila estētikā, kas otrajā cēlienā krasi nomainās pret nabadzīgu sadzīvu mūsdienās. Šo krāsu daudzveidību pastiprina arī Annas Votkinsas kostīmi un Alas Sigālovas horeogrāfija. Es jebkuru mūziku uztveru vairāk kā tādu ornamentu, kā tādas, nu, tādas arhitektoniskas, tā kā mežģīnas, nu, es tā viņu vizualizēju. Un šeit tas likās ļoti organiski, varētu sapusēt. Janāčeka radītā opera nav tipiska savam laikmetam. Tajā ir maz āriju un netrūkst eksperimentu. Turklāt skaņdarba radīšanā autors izmanto tā saukto runas melodiju, jeb čehu valodā sadzirdēto skanējumu. Tieši tādēļ, iestudējot šo darbu, solisti izgāja arī īpašu čehu valodas kursu. Pirmie soļi bija diezgan tādi interesanti, jā, bet pēc tam, kad tu saproti to Janāčeka mūziku, viņa nāk no teksta. Un kad tu saproti to teksta mūziku, tad arī saka, vieglāk dziedāt un saprast, kā to vajag nodziedāt. Alvja Hermaņa iestudētā Jenulfa pirmizrādi piedzīvoja 2014. Gadā Briselē. Tad tai sekoja iestudējumi citvieta Eiropā. Līdz beidzot tā iedzīvojas arī Rīgā ar mūsu operas un baleta māksliniekiem. Līdz ar to šis ir otrais Hermaņa iestudējums Latvijas Nacionālajā operā. Pirmais bija vēl pagājušajā gadsimtā. Es biju pilnīgā šokā šovakar pirms izrādes, jo man pienās klāt viena no baletdejotājām, kas piedalās Jenulfā. Viņa teica, ka viņa esot piedalījusies arī tajā izrādē pirms 28 gadiem kā maza meitenīte. Tas, kā saka, ļoti dziļi trāpīja, arī kā mūs uzņēma. Jā. Tas bija varani. Šajā operas sezonā Jenulfa tiks izrādīta vēl 4 reizes – februāra beigās un maija sākumā. Jānis Lādis, Zigors Eicēns, Mārtiņš Rudzītis, Latvijas televīzija.